Šī gada 1. oktobrī Latvijā tiks indeksētas pensijas līdz 454 eiro. Ja pensijas apmērs ir lielāks par 454 eiro, tad indeksētā tiks tikai tās daļa. Izņēmu šajā gadījumā ir politiskie represētie, cilvēki ar pirmo invaliditātes grupu un Černobiļas atomelektrostacijas avārijas seku likvidētāji, kuriem pensija tiks indeksēta pilnā apjomā. Tāpat kā iepriekš, šogad indeksējot vecuma pensijas tiks piemēroti dažādi indeksi, kas ir atkarīgi no uzkrātā apdrošināšanas stāvokļa. Piemēram, ja vecuma pensija ir 350 eiro, tad cilvēkam ar apdrošināšanas stāžu līdz 29 gadiem tā būs 363 eiro, 30 eiro centi. Ja apdrošināšanas stāžu ir no 30 gadiem līdz 39 gadiem, tad 365 eiro, 71 eiro centi. No 40 gadiem līdz 44 gadiem 367 eiro, 92 eiro centi. Trešdien Latvijā veikti 2004 COVID-19 testi. Konstatēti 6 jauni saslimšanas gadījumi. Viens COVID-19 pacients ir miris. Par to ziņo slimību profilaks un kontrolas centrs. Divi inficētie ir to cilvēku kontaktpersonas, kuri ir inficējušies iepriekš. Divi cilvēki ir atgriezušies no ārzemēm. Pārējo inficēšanās avoti tiek precizēti. Kopš pandēmijas sākuma Latvijā ir veikti 244,827 COVID-19 testi, konstatēti 1,366 inficētie, 1,063 cilvēki ir izveseļojušies, 34 cilvēki mira. Pagājušā diennaktī tika hospitalizēti 2 COVID-19 saslimušie. Slimnīcā atrodas 5 inficētie. Trīs cilvēki ir ar vidēju smagu saslimšanu, divi smagā stāvoklī. Atgādinām, otrdien Latvijā tika konstatēti 18 saslimšanas gadījumi. Puse saslimušo ir Riebiņa novada iedzīvotāji. Kā zināms, pašvaldība izsludināja konkursu uz vakantu amatu Daugavpils sociālā dienesta vadītājam. Bija pieteikušies 3 pretendenti, bet otrajā kārtā tika tikai 2. Trešā persona nav nodrošinājusi nepieciešamo dokumentu paketi. Jau nākamajā nedēļā komisija uzaicinās šī amata kandidātus uz pārunām. Pēc tam potenciālā sociālā dienesta vadītāja kandidatūra, ja tāda tiks noteikta, tiks nodota pašvaldības deputātu izskatīšanai. Tuvākajos 7 gados Latvija no Eiropas Savienības speciālā fonda varētu saņemt aptuveni 10 miljārdus eiro. Uz daļu no šiem līdzekļiem pretendēs arī Daugavpils. Nav atrunāti arī vēl ne visos šajos virzienos ir atrunāti nosacījumi, taču mēs varam nosaukt galvenos projektus, kas interesē tieši mūs. Pirmkārt, tā ir iespēja rast finansējumu lidostas projekta attīstībai. Šis objekts pavērs jaunas ekonomiskās attīstības iespējas gan pilsētai, gan reģionam, it īpaši ar tehnoloģiju un IT jomas attīstību. Mums ir savas izstrādnes par hospitāla ēku cietoksnī, kur var attīstīt šo jomu. Mums ir laba starta pozīcija, un mums jācenšas nepalaist garām šo unikālo iespēju. Bet jāsaprot, ka arī citas pašvaldības plāno saņemt finansējumu savu projektu īstenošanai. Tāpēc stingras konkurences apstākļos uzvarēs tas, kurš būs gatavs īstenot vērienīgus projektus, un kam ir atbalsts ministrijās, valdībā un saimā. Daugavpils pilsētas pašvaldība pagarināja konkursa dokumentācijas iesniegšanas termiņu uzņēmumiem, kuri pretendē uz ceļa pārvada otrās kārtas būvniecību, kur savienos jaunbuvi ar pilsētas centru. Runa ir par viadukta būvniecību pāri dzelzceļam, ar noslēgumu stacijas un Kandavas ielās, no Smilšu un Kandavas ielām un to pievadceļiem. Lai izstrādātu visu nepieciešamo dokumentāciju, darba izpildītājiem tiek doti ne vairāk 18 mēneši. Savu piedāvājumu firmas, kas vēlas piedalīties konkursā, var atsūtīt līdz 11. septembrim. Viss nepieciešamās dokumentācijas izstrādēja uzņēmumam tiek doti ne vairāk 18 mēneši. Savus piedāvājumus uzņēmumi, kuri vēlas piedalīties konkursā, var sūtīt līdz 11. septembrim. Tuvākajā pilsētas domes sēdē tiks izskatīts jautājums par bijušās onkoloģiskās slimnīcas ēkas, kas atrodas Siguldas ielā 24, nodošanu bezatlīdzības lietošanā veselības ministrijai. Kā jau ziņots, ministrija apņēmas to renovēt un turpmākajos gados uzturēt un apsaimniekot. Turklāt kapitāli remontētā ēka paliks pašvaldības īpašums. Taču ar tādu lēmumu ne visi bija apmierināti. Galvenokārt partijas saskaņa deputāti jautā, kāpēc tā 2016. Gada aprīlī pašvaldība šo ēku par 353,000 eiro nopirka no Daugavpils reģionālās slimnīcas, ja šodien to ir gatava nodot veselības ministrijas bezmaksas lietošanā. Taču jāskatās dziļāk. Veselības ministrija par savu naudu ēku renovēs, kā arī radīs modernu infrastruktūru ārstnieciskā procesa organizēšanai. Turklāt parakstītais līgums pareic arī finansējumu piešķiršanu Daugavpils reģionālās slimnīcas projektu īstenošanai. Runa ir par miljoniem eiro. Pagāja ļoti ilgs laiks. Bija daudz Eiropas projekti.
un tie ietvaros pašvaldībai bija iespēja noteikt prioritātes. Taču, diemžēl, šie projekti nebija prioritāri un tiem neviens nepievērsa uzmanību. Taču telpas ir milzīgas, un mēs varam tas attīstīt, ja būs pieejami līdzekļi un deputāti to noteiks kā prioritāro objektu. Bet atgriezīsimies pie jautājuma, kāpēc doma pirka onkoloģijas slimnīcas sēku. Tamdēļ, lai Daugavpils reģionālā slimnīca nebankrotētu, un lai tā varētu pilnībā nodrošināt kvalitatīvu medicīnisko palīdzību sniegšanu pacientiem, gan pilsētas iedzīvotājiem, gan reģiona iedzīvotājiem. Kad tika pirkta šī ēka, pirkuma galvenais uzdevums bija palīdzēt Daugavpils reģionālajai slimnīcai. Ja kāds uzskata, ka nav nepieciešams palīdzēt Daugavpils reģionālajai slimnīcai, nodrošināt tā iespēju iegādāties jaunu aprīkojumu, lai tiktu nodrošināti kvalitīvi pakalpojumi, attīstītu jaunas virzienus, tad es nespēju viņam palīdzēt saprast, ka ir nepieciešams mūsu pilsētniekus ārstēt labāk un kvalitatīvāk. Jāpiemin, Latvijas veselības sistēmā darbojas kvotu sistēma, kas nosaka pacientu skaitu gadā, kur ārstēšanu apmaksā valsts. Un gadījumā, ja pacientu skaits ir lielāks par noteikto kvotu, tad tie uzskatāmi par pārpalikumiem, un par tiem valsts vairs nemaksā. Šobrīd šis noteiktais parametrs Daugavpils reģionālajai slimnīcai ir reāls – 21 tūkstoši pacientu gadā, bet 2014., 2015., 2016. Gadā šis cipars bija cits, un neapmaksāto kategorijā bija no 600 līdz 3000 pacientu gadā. Par tiem valsts nemaksāja, neskatoties uz to, ka mediķi sniedza palīdzību šiem cilvēkiem. Rezultātā slimnīcai bija izveidojies 6 ciparu parāds. Gan Ventspils, gan Liepāja, gan Rīga, gan Valmiera un visas pašvaldības, kuru teritorija atrodas slimnīcas, palīdz savām institūcijām. Pat, ja to finansiālā situācija ir laba. Un atkal, ja kāds to nav spējīgs saprast, tad nu, ir veltīgi to skaidrot atkārtoti.